Labdien visiem šodien šajā jautajā pasarīgajā dienā NPO namā, kur līdzīgi kā pagājušajā gadā mēs esam tikušies, lai savstarpēji iepazītos, uzzinātu, kā veicas darbi dažādās vietās, kā NPO un pašvaldības spēj sadarboties, kā jums lūdzu papildināt palīdzēt kopīgi darboties šoreiz tieši Rīgas reģionā. Un tādēļ aicinu Rīgas domas izglītības kultūras pārtu komitejas priekšsēdētāju Eidžēniju Altermani ar apsveicu visiem konferences dalībniekiem. Iedzīvotāji ir iespēja to visu baudīt, bet apkārējums, nu tā ir, es nezinu,
nezinu, kā jums tā arī, bet Rīgas pilsētā tā ir ārkārtīgi nopietna problēma. Ārkārtīgi nopietna problēma, jo paši saimnieki vienmēr, droši vien arī pie pārējiem, šeit no Latvijas tā situācija tā, ka vairāk no pastāvēt visus koncentrējās centrā, kaut centrā. Ja? Un apkārības ir gan tūkumā, apkārības ir normālā. Es pat kā ilgadēju Jūrmalīgas tur ļoti labi zinu, Apkārības ir katrā no tā vietā, kurā šodien jūs runāsiet. Runāsiet, es atvērtējums. Un konkursi jauniešiem stāvēt ar dažādībā, kas arī ko 16. gada, tas būtīgi jauns konkursi, kas ir parādījies. Un ir divas konsultatīvās konkursi, Rīgas pilsētas konsultatīvā padome, sabiedrības integrācijas jautājumos, un tos mums tās tiesības un pietrības sevis veicināšana. Viņa mums ļoti daudz dēļ, tad mēs piekojām 100 programmu. Rīdzis, tad cik ir vienīgā daudz pilsēt, no Baltijas valsts daudz pilsētā, un daudz pilsētā, kurai ir sava 100 programmu. Ļoti izvērsta, ļoti plaša, ļoti interesanta. To ir apstiprināt šobrīd 100 projektu, kuri ir apstiprināti. Iesniegumi, kur 246, un šī darba, sabiedrības integrācijas iekļūtos par pilsotas polīcijas pietrības sajūtu, iesniedz arī vairāk pasiektu projektus kopējai darba grupai, kur varu vajadzīt vienības pilsētā. Nu, protams, pie daudz citas tādas vienkārši iniciatīvas. Es ļoti liela cerība ir uz mazajiem formuļiem. Jo mazie formuļi, kas notiek vairumā gadījumā apkārtnēs, manuprāt, vēl īsti nebeidz to funkciju, kuru varētu mazīt formulēt. Jo uz mazajiem formulēm varētu atnāt cilvēki, kas, ziniet, pēc to rakstu, pēc dāvas viņi ir aktīvi, ja? Un vienmēr, kas notiktu, viņi nāks un viņi runās, un ļoti bieži viņi runā, kad es par to lietu, kas viņam stāv visvairāk, piemēram, par manu trepidālu, par manu pagalbu, vēl par kaut ko, teiksim, dāvu, kas saistās ar šīm cilvēku konkrētiem interesēm. Bet mazie formi, faktiski mazie formi ir jābūt par ideju bankā. Mazie formi ir jāpiesaist izglītības iestādes, kas atrodas attiecīgajā apkārtnē, kultūras iestādes, sabiedrībā pazīstamas cilvēku, un arī ir jābūt ideju bankā, kur tas ir īstais darbs ar sabiedrību. Un lai viņi nāk, lai viņi kritizē, lai viņi saka visu, ko viņi tāds nepareizi. Tas ir tas labākais, tas ar to mazliet formiem, jā. Mēs viņus attīstām jau trešo gadu, un es personīgi uz viņiem lietu, ko ļoti liela cerība, ja mēs nemājam ar nevalstu kompensāciju nav, kurš jau katru gadu palielīgu savu un palielīgu pastiprību savu darbību, jo es pievēros, ka to 14. gads, kad faktiski sāk strādāt nevalstu kompensāciju nav, jā. Apmeklētājs gaits bija 9000. Un 16. gadā, par 17. gadā, būtu šī informācija mums reizu stāsts. Bet 16. gadā bija 27. tūkstoši. Tādēļ, nu, kāda ir interese un kāda ir iespēja izmantot, nu, protams, kontrās apiemestāt organizācijā, nevalstu organizācijā, pasākotāju organizācijā, bez maksas šo iespēju pulcēties, runāt un ko prasa iedzīvotāji mums. Viņi kas jums filiāls nevalstu organizāciju nav. Viena autonomiskā direkcijā un otra pārtaupā. Un es zinu, ka es dīkšu, un protams, ja mums tā iespēja, es dīkšu un dīkšu tik ilgi, kamēr šīs filiāls tur būs. Es patiešu kā šīs atdēļ. Piemēram, māti, kurā es zinu, 16. māma, 92 dzīvo. Un mēs jau uzstāvu mēģinām domināt piedību. Jūs paši zināt, ka domināt piedību daudz kā mājā dāma vienkārši valdīt tā. Uzstāvu, kamēr mēs darbījām 51% jaunumību no iedzīvotājiem un dibinājām šo piedību. Kur mēs runājām? Zolu. Mēs runājām ārā pie ieejas trepē, garām ieejas transports, Nu, nebalstis to
esoša nevalstiskā organizācija, jau esošajās Rīgas domas telpās, vienalga, kurā apkārtnēs būtu, ir iespēja sapulcēties un runāt par savām lietām. Bet nevis ārā beļķijā stāvē vai vietu, kā un kuru reiz tā kā par mums izvīkos. Ja? Tātad, nu, protams, arī namā rīkotu pastāvumu skaits ir 14. gadā, 2017. gadā,
no Dievas īstenas, kur mēs traumam, ka mērķis būs kā mums rādīšana. Kā jau Lauma prezentē, es esmu Viķi un Vite, un ar Enta Lauma sadarbība ir laikam 4. Garumā, principā, no 1. Gada. Un reizēm es jūkoju, es tādu gadā Lauma no karētumā ir štata pāsts, Enta Lauma no štata jurists, jo es mazliet tos jautājums, kas ir Enta Lauma sektorā nepieciešana no jurista aspekta. Tā kā es zinu, ka zāle ir arī manā atbalsta grupa, kas nāk uz manī seminārī, un man ir viesa padalīties ar savu pieredzi, visos seminārus, ko es varu, es iepūstu arī no jums. Un tāpēc mēs novēlējam šodien, lai jūs nedarbītu juridiskām lietā, lai mēs pakārtam viens otru. Jo, ja mums ir kaut kas, kaut kādā zināšanas, mums ir jāatrās. Nu, es kā juristi, es, protams, nevaru pretekst no tā, ka es nepieciešanas juridiskām lietā, un tāpēc paskatīsimies, kā valsts ir sakārtojusi jomu, ka mums kā NPO pārstāvjumi, Tāpēc, kad būtu arī kādā modera plānojot MVO mērķa sasniegšanu, ja, mums ir jāzina, ko mēs
iespējams, ka jūs tevi mēs satikties un jūs varēsiet resursus labāk sadarīt. Nu, tad, kad mēs zinām, vai mēs esam vieni, vai mēs esam kādu kopā, tad tās metodas arī ir vieglāk izstrādāties, cik mums ir jāiegūt resursi. Un mazāk satīk, kur tad mēs to risināsim. Vai tas būs NVO, vai tas tomēr būs valsts vai pašvaldības līmenī, vai ārpus valsts vai tādās. Jo šeit mēs varam redzēt līmeņus, kuros ir iespējams iesaistīties un īstenot dažādas aktivitātes. Un redzēt, es šo slaidu rādu, publikā parādās tāda vīdes un skepse, nu, kungs ir pēdējie divi Eiropa pasauli un kurku. Bet atcerēsimies kaut kā tādu lietu, ka pasaules dabas fonda arī tikai visā pasaulē, arī Latvijā. Pat personīgi pazīstam vienu pārstāvu, kas pasaules dabas fonda Latvijas pilsētā. Un tā ir iespēja risināt šos jautājumus caur nacionālo līmeni, ietekmējot pasaules līmeni. Es darbojos ne tikai jūs apvienībās, esmu arī Latvijas jaunā zinātnieku apvienībā, Un tur mēs Eiropas līmenī esam Eiropā, tā kā arī tā ir iespēja ietekmēt augstākās izglītības zinātnes procesus Eiropas līmenī. Bet šodien mēs parunāsim par pašvaldību un par valsti iesaistītāk. Kāpēc mums ir svarīgi iesaistīties? Liekas, ja tas jautājums ir ļoti vienkārši šā laikā sarežģīts, jo ne visi cilvēki kādus var sēdēt mājās un noskatīties, un tad parādās brīvās laiks, ka brīvās aktivitātes izvēršas darbu ar savu dzīves pieci, savu profesionālajām darbībām. Bet tas, ko es iekrāsāju uz sarunā tekstā, tas, manuprāt, ir tas, ko mums ir jāatņem prātā, ka ja mums ir problēmas mūsu NVO vai tuvākajā apkārtnē, tas ir kā indikātors tam, ka vai nu pašvaldības līmenī nav kaut kas sakārtots, vai par valsts līmenī ir jāiesaistās. Un līdz ar to, ka tas ir kā NVO ir tādi, nu, mazliet mēs sanitāri. Man nekas pasaka, mums ir problēmas šeit un šajā vietā, un tāpēc to ir svarīgi sakārtot. Un ja mums kā pārvalde jūs izmēr tādā durī, tad šeit trīs logi. Nu, tad cienīgs klāt pašvaldībai. Protams, es esmu jūs, es varu redzēt, no likumiem, ar visām atsaucēm godīgi, bet tas, kas ir jāatcerās, ka satvērstības ir konstitūcija Latvijā, pasaka, ka mums ir tiesības vērsties tiesības publiskajā pārvaldē. Tā kā, ja jūs kādam kaut ko prasat no publiskās pārvaldes, jums ir likumīgs pamats padarīt, nevajag baidīties un par savām problēmām runāt. Un tas, kas attiecās uz pašvaldībā, es esmu tikās, ka tas ir atstājis pārvaldus, kas tad ir pašvaldība? Pašvaldība patiesībā ir radīta ar vienu cēlu mērķi. Īstenot iedzīvotāju intereses. To iedzīvotāju intereses, kad dzīvo konkrētajā teritorijā. Tā kā no šīs definīcijas ir atvejs arī mūsu tiesības pašvaldībai jautātas palīdzības. Nu, protams, arī slīga palīdzība. Tas ir akustēts pasākums. Un literatūrā ir tāda tendence, nostiprināsies, ka cik mums ir stiprs pašvaldības, tik stipri ir demokrātija valstī. Jo mums ir stiprāks pašvaldības, jo augstāks demokrātijas līmenis. Un tas ir arī saprotams tajā pēdējā punktiņā, ka ja iedzīvotāji intereses tiek īstenotas, kas ir tālu no valsts vai no centra, tad šī vietējā iedzīvotāja kopiena ir apmierināta ar savu dzīvi. Un līdz ar to pašvaldība attaisnot savu radīšanas mērķi, un tas atver aicinājums iesaistīties, kā pašvaldība īpaši tās no lielās pašvaldības, kā var zināt, ka mazajā pagastā ielā X ir tāda un tāda problēma, ar to ir jāpasaka. Un demokrātisms izpaužās arī tā, ka pašvaldības lēmumiem ir jābūt saprotamiem un caurskatāmiem, tātad nekāds valsts noslēpumu, nedrīkst tikt pieņemti, jo tie visi ir iedzīvotāji intereses. Un šeit tā kāds skēmi, ka patiesībā mums kā pilsoniskās sabiedrības pārstāvjiem, mums no vienas puses ir tiesības iesaistīties, bet no otras puses ir pienākums iesaistīties. Un šī lieta ir jānotiek galvā.
ir savas intereses un savu interešu spēju. Un pašvaldība ir tā kā divu kumulu kalps, lai nedēļu vairāk. Kuras intereses būs prioritārs, kuras mēs varam nosekt finansiāli, dažādiem citiem resursiem. Un tāpēc ir jāatcerās, ja mums izmantot tām turvīm ārā un ir divu kalps esošie logu, kuriem kā tad vienmēr jābūt pratā, ka ir jāsabalansē pašvaldība ar visiem kādām intereses. Nu, kaut ko iedomās, ka mēs būs ir jaunās māmas, pensionāri, studenti, skolēni, izdarbētākie piedzīvotāji ar savām interesēm, un ja kādiem ir savas vēlas, tur ir ko turēt. Tāpēc arī mums ir jāiesaistās piedāvāt kaut kādu labāku risinājumu. Ko tad mēs varam uzzināt, ar ko mūsu pašvaldība nodarbojas? Ir tā, ir tās dokuments kā pašvaldības nodarbības, un ja mēs kādam līdzības ar valsti, tad pašvaldības nolikums ir tāds, kā pašvaldības satvērstotā konstitūcija. Un pauzēt šo dokumentu, ja visi ir publiski pieejami, paskatīties, ko jūs pašvaldība ir nolikumā ierakstījis, tur parādās arī iedzīvotāju tiesības, kādas var īstenot. Nu, protams, tie ir uzskatītie punkti, tas parāda to, ka šī komunikācija ir apusēja. Mums ir tiesības jautāt pēc informācijas savukārt pašvaldībai pienākums atbildēt. Un šeit es skatītos, ka esmu mums sakārtojusi tos lielos punktus, kā tad pašvaldība mums komunicē, kā jau minēju šis pašvaldības nodoms, kas ir galvenais dokuments pašvaldībā, bet arī vispārējie lēmumi ir publiski pieejami. Un otrajā punktiņā jūs redzat, ka mums lēmumu un sēžu protokolu uz pagājušā gada ir obligāti jābūt pieejami arī audio ierakstos. Ja jūs pašvaldībā nonāk jums galā, tā jau tā ir tāds piebilst nedēļa pildīts. Tā kā nav obligāta klātienē, kur mums sēdē var to visu iepazīties arī attālināti. Un savukārt, tad, kad tiek pieņemt kaut kāds esošie noteikumi un kāds dokuments, ar kur risināt dažādas situācijas, jūs ir tiesības piedalīties dažādās darba grupās, sēdēs, apspriedēs, lai ietekmētu šo lēmumu. Nu, tad ir budžets grozāts, tad arī kādu gadu ir izstrādāti noteikumi, šis atvešie noteikumi, arī tur var būt iespēja nākt ar priekšlikumu vai klubu pēc palīdzības. Un tad vēl tik informācija parādās pašvaldību datu pārstu ziņojumos, ko tad pašvaldība izdarījusi, un varbūt, kas ir atbūt uz nākumu, kad mēs zinām tiem jautājiem, kuriem mums nav jārunā, un jāpēdē šo uzmanību. No juridiskā aspekta vēl ir tā lieta, ja kurš dokuments, kas tiek pieņems domas sēdē, nāk līdz paskaidrojumu rakstu, kāpēc šis dokuments ir nepieciešams. Un lai šo paskaidrojumu rakstu sastāvītu, likums paredz, ka mums ir kā pašvaldība jākonsultējās ar privātu personām vai iedzīvotājiem. Tā kā tā būt iespēja izmantot šo instrumentu. Ja doma neprasa, tad pašvaldība neprasa padomu, mēs taču varam to sniegt. Varbūt rezultāts būs jāvādās, tad dokumentā neierakstīs. Šis, manuprāt, ir ļoti vērtīgs līdzeklis, kā mēs varam iestrādāties pašvaldības darbā, ka pašvaldība var veikot dažādas formas, kā komunicēt ar iedzīvotājiem, lai pieņemt lēmumu par savu iedzīvotājiem. Un tās ir šīs komisijas darba grupas, tās ir konsultatīvās padomes. Es teiktu, ka viņš man kā ziņoja par savu problēmu un savu šeit instrumentu, ko likums paredz. Tad ir tāds instruments kā publiskās apspriešanas. Šī ir joma, kura noteikti būs ierakstīta pašvaldības nodomā, mazā konstitūcijā, jo likums paredz, ka divos gadījumos ir obligāti publiskā apspriešana jāieko. Tad tiek prognozēts grozīt pašvaldības robežas, un tad, kad teritorijas plānojums tiek noteikts. Nu, man liekas, ka tādā pašvaldībā kā joma, attiecībā uz šo teritorijas plānojumu, tur ir divas nevalstiskās organizācijas, kas, man liekas, ka to vien nodarbojās, kā cīnās par teritorijas plānojumu, un lai tiek ievērts iedzīvotāju intereses, nevis nu, kāda lobija intereses.
Savukārt, pašvaldība ir noteikti vēl jautājums par kuriem jāpūdzinās apspriešanas. Es zinu, ka tāds pašvaldības ielikušas tā trešo punktu, ja tiek veikta liela būvniecība pašvaldībā, piemēram, sporta centrs, tāpēc stāvniecības, tad arī par šādiem jautājumiem jāpūdzinās apspriešanas tā rīko. Gaidāt, tad mums būs likums par pašvaldību referendumiem. Šveicis paraugs, labāk Šveicis nevar pieņemt virvēmu, kamēr nav referendums valstī īstenots. Paskatīsimies, kas notiks ar pašvaldību referendumiem. Likuma projekts ir pazudis stājas gaidījumus. Nu, kā tad mēs varam piedalīties pašvaldību darbā, daži punkti vai daži līdzekļi. Pirmais punkts ir vēl kā pirmo, sestdienas Es šodien pabalsošu, sestdienu darbdienu, šodien pabalsošu. Kā jau teica, dažādas šīs reformas, kā darba grupas, komisijas, sēdes, labs instruments. Tas, ka jūs varat klātienē piedalīties domas sēdēs, tās viss ir atvērts, kāda valsts postāvuma netiek lenti. Vecā labā sūdzību dievas, kā ir forma, ko mēs rakstīs paziņojumiem par to, par ko mēs neesam apmierināti, un mums ir tiesības sagaidīt tādu vietu, un tad var atbildot, ja mēs skatāmies, ko tālāk darām. Publiskās apspriešanas un kādu pārstatī. Viņam ir vēl kaut kādas sadarbības forma, bet šīs ir tās, kas izriet no līguma, ko viens jūras spēks ir no līguma dāvus. Kā jau teicu, ka pašvaldībā ir ļoti uzdevums sabalansēt visu iedzīvotāju intereses. Un tāpēc vienmēr tas nekāds kompromis, kam par labu kāda interesa tiks īstenota. Bet visiem šiem darbiem ir jābūt caurspīdīgiem pieejiem un dokumentiem publiskiem, audio ierakstiem un tālīdzīgi. Un tas, ka mums ir tiesība komunicēt ar pašvaldību sagaidīt atbildes, un mums ir tiesības piedalīties lēmumu pieņemšanā. Nu ko, ar pašvaldību tikām galā, pārējiem pie valsts pieņemšanā. Ir tāds burvības likums, kas saucās valsts pārvaldzēja kārtas likums, un kas pasaka, fantastiski sentenci – valsts pārvalda darbojās sabiedrības intereses. Un no šeit ir jāatrast ir nākamā teize, ka nevienam valsts pārvaldes pārstāvim nav savu interešu. Viņi visi darbojās sabiedrības intereses. Un jāsaka, ka cik man ir bijusi iespēja piedalīties dažādās darba grupās, un es redzu, ka tas ierēdnis, kas sēž pie viena galda ar mani, un ka viņš nesaprot šo lietu, ka patiesībā viņš tur strādā tikai tāpēc, ka es maksāju savus nodokļus. Un jā, nav šī interese par to, ka kā to jautājumu atrisināt, jo šī joma viņu neskar. Tad ir pa laikam es darba grupā dažādās padomēs, es tā arī pasaku, ka neaizmirstīsim, ka valsts pārvaldē nav savu interešu, interesi ir iedzīvotājiem. Un tāpēc mēs esam šeit, lai to labāko interesi, lai to labāko risinājumu iegūtu. Nu, kad vēl mācīt to desmito pantu, tad sapratu lēmumu rokas. Un šeit šeit atbildēt pantu mums arī pasaka tos instrumentus, kā mēs valsts līmenī, ar kādiem līdzekļiem mēs varam komunicēt ar valsts pārvaldē. Nu, tā rokas, konsultatīvās padomas, vecās labās sūdzības un arī dažos jautājumus šīs publiskās apspriešanas. Kā jau teicu, padalīšos pāris piemērus, kā man kā Latvijas pilsētājums pārstāvēja veicies ar šo darbību publiskajā pārvaldē. Un jāsaka, ka kādus divā puslaika mākotē es tiku no savas biedrības izvirzību, kā korupcijas un novēršanas atbrīvošanas biedrība, konstitutīvajā padomē. Nu, sākumā mēs tam nedarbojāmies tādēļ dīri, kā es saku, publiskiem jautājumiem, kur liela atvērta visam nebija, bet interesanti palika tajā brīdī pagājušā gadā. Valsts kancelēja uzdeva nāvā izstrādāt jaunos ministra kabineta noteikumus, kā notiks nāvā priekšnieku atlase. Šie noteikumi tika lielās teikā aizstrādāti, un man kā jūs tam bija jūtības un piedalīties principā no pirmā brīža, kā noteikumi.
iepriekšējā priekšējā termiņš, kurā brīdī vajadzētu ievērāt jaunumu. Ar ko beidzās pirmā kārta? Jūs visu to zinat, ne? Komisija ņēmums prāķē pēc 10. Pats. Pirmo reizi, tad netiek iešķīts sastādināšanu. Un valsts atstāja saprot, ka šie institūti noteikumi ir jāmaina. Jo tur bija dažas lietas, kas ierobežoja kandidātu pieteikšanos un tika grozīti ministru darbinieku noteikumi un tika izsludināta otrā kārta. Mums otrā kārta pieteicās deviņi kandidāti un tie, kas klausījās ministrijā, man arī zina, ka šorīt mēs virsot ministru kandidātu. Iespējams, ka Saeima pavadīja vasaras brīvdienā pieņems lēmumu apstiprināt vai neapstiprināt šo mūsu prezidenta kandidātu. Nu, līdz ar to es arī iepildu tā kā es gribu jūs darbu rakstot par ministru kandidātu noteikumus. Es iegulēju šajā te ANO prezidenta vērtēšanas komisijā. Jāsaka, ļoti laba pieredze, interesanti. Un tas, ko es kā jūs sapratu, ka pašreizējie noteikumi, tie, kas ir jau grozīti, vismaz trīs pozīcijas, kuras vēlreiz ir jāgroza. Ka praksa parāda, ka mēs neaprēķinājām visus riskus izstrādājušos kādiem noteikumus. Tā kā ceram, ka valsts kancelēja mēs šo darbu turpināsim. Un tad, kad būs nākamā, tas pēc 5 gadiem, ka kādiem noteikumi būs autopāki. Bet jā, šis ir piemērs, kā es teiktu no nulles, mēs nonākam līdz kaut kādam rezultātam. Tā labās jūsu apvienība, mēs esam sniegušši atzīvības pārstāvjus sadarbojamies ar iekšlietu ministriju, ar iekšlietu ministriju. Tāpēc mēs esam sniegušši arī atzīvības citām iestādēm, ja nepieciešams arī privāta personā. Un ļoti interesanti mums bija sadarbība ar valsts kodolas centru. Es to piemēram pastāstu pēc tā. Bet kādā mēs kā pilsoniskās apvienība varam iedalīties būtiskajā pārvaldē? Nu šeit, kā skaidrs cilvēku, mēs esam bildītas sazīmējusi, tad no vidu, visu centrā, ir mūsu kā NVO, kā sabiedrības pārstāvju intereses. Un mēs kā mazliet dažu sanitāri pasakām, tajā un tajā jomā sabiedrībā ir problēma. Nākamais etaps ir, ka šodien mūsu problēma sadzird tie, kuri lem par dažādiem jautājumiem. Un tad ir šīs konsultācijas un sadarbības ar publisko pārvaldi, dažādas darba grupas, dažādu atzinumu sniegšanu. Es gribu teikt, klauvēšanu pie durvīm, možņāšanu par logiem, jo tas ir logis, tas ir sabiedrības logis, kurš vēlas iesaistīties lēmumu pieņemšanā. Nevienmēr mēs gribam būt sadzirdēti. Tad, ja šis otrais process ir rezultējies ar to, ka mums sadzird, tad jau nāk dokumentu sagatavošanas etaps un viss šis konkrētais process, dokumentu izskatināšanu kā sekretārus, caur ministru kabinetu, rēdz liku projektu ar tādāku saimu, un ir tāds sākās ar tādā komisijā, un trīkos lasījumos un tādā līdzīgi. Un, ja pieņems lēmums, ka dokumentu mēs apstuprinām, tad beigās ir, kā es saku, atkal vēl tā modernas vēstu monitorijas, jo tas Latvijā kaut kā vēl nav iegājies, ka mēs pieņemam normatīvu aktu, bet mēs nepasakojam līdz, kādas normatīvas sāks dzīvē īstenībās. Un tur atkal ir attīstīties sabiedriskā doma, NVO sektors, kur ir izstrādājuši cauri šiem aplim, un visam noteikti pasakos līdz, ir šis lēmums īstenots vai nav. Nu, kā tas izskatās no politikas viedokļa, tad brīdī, kad mēs klaudzinām un sakām, ka mums ir problēma, mums ir svarīgi dokumentā, projektā, ielikt darba kārtībā mūsu jautājumu. Tad, kad tas ir izdarīts, tad ir politikas izskatāta, vai kā jau teicu, lēmumu vai dokumentu paraugs, kur mēs piedalāmies un šajā gadījumā iekšējā piemērā nav, šo mēs tikai noteikti projektu izskatāta. Tad ir smagnējies lēmumu pieņemšanas process, un tad ir šī lēmuma ieviešana. Un jāsaka, ka tajā tiešajā sadarbībā ar lēmumu pieņemšanā, piemēram, tad, kad dokuments ir valsts sekretārs sanāks un iesludināts, tiek ļoti divas nedēļas laikā, kur ir kurš cilvēks, vai kas esat NVO
jebkuram ir kādas tiesības izteikt viedokli par šo projektu, izmantojot to, vai ņems vairāk, tas ir cits stāsts. Ministru kabinetā tātad nebalstas no organizāciju ministru kabinetas sadarbības memorands 2005. Gadā ir izstrādāts 14. Gadā pārstrādāja. Es arī šajā procesā piedalījos, jāsaka, interesanti bija patika. Valsts pārvalda tātad, lai mēs saprastu, kurā brīdī mēs varam iesaistīties, mums ir svarīgi saprast, kāda ir valdības rīcības plāns un kāda ir rīcības uzdevumi. Tā ir šī saucamā valdības deklarācija un rīcības plāna deklarācijas izpildē. Un šeit ir svarīgi atcerēties, ka es dabūtu valdību, jo mazāk mainīsies šeit ir dokumenti un ir iespēja, ka mūsu ideja aizies līdz kaut kādu vienišanu. Un tas, kas ir iekļauts ministru kabineta rīcības plānā, un to īstenot nozares ministrijas. Tās ir tā kā darba uzdevumi un poti. Un varbūt es finišēšu ar vienu praktisku piemēru, jo man jau rāk, laiks ļoti pusiet, par to, kā mums sanāca sadarbība ar valsts valodas centru. Man nē, šis ir gadējums vēl piemēru. Juris Tapienu inicijai valdības deklarācijā ievērt jautājumu par to, par operatīvās un izmeklēšanas darbiem un izglītību. Un sākumā, kad mums šī ideja radās NVO, es tiešām esmu skeptiski. Man šķita, kā ar vienu mazu NVO ieteikt valdības rīcības plānu ideju. Jūs viņu redzat, viņiem ir rīcības plānā. Un es paskatījos vakar, kā mums ir izpildi. Pagājušā gada jūnijā šis uzdevums bija darījums izpildīts. Tad lūk, kaut ko var arī sasniegt. Bet te gribu pastāstīt par to. Par to praktisko piemēru es slūdīju. Stāsts ir par dzīvokļu biedrību atmatām programmā. Esot šeit NVO vienā seminārā, kur es vadīju viena kundze, kur pārstāv dzīvokļu biedrību, pienāc pie mums un saka, ka COVID-19 mums ir problēmas, ka ar šiem te dzīvokļu biedrības valsts locekļiem, ka viņi nezinu latviešu valodu. Un viens pamatīgais dokuments nepasaka, ka viņam šī valsts valoda būtu jāsina. Nu, valsts ir tevis vienu rīcības brīdī NVO. Viņi saka, ka te pašā laikā, ja šo te dzīvokļu kopu vai māju apsaimniekošanu veids komersants, kur ir uzmanis par pienākumu valsts valodas zināt, cēdīts līmenī. Nu, tad es šo jautājumu aizmirsu mūsu juristā vienībai, un redzat tā paša gada jūlijā mēs izniedzām vēstuli informāciju memorandu padomē. Memorandu padomē sākumā norādīja, pēc tam darba beigās akceptēja, un tieslietu ministrija un valsts valodas centrs arī izteica viedokli par šo te jautājumu. Un pēc gada, 16. gada 16. jūnijā, valsts valodas centrā notiek diskusija, būtu produktīva diskusija par to, vai nevajagšu par rozdījums par attiecīgi valsts locekļu valodas zināšanu līmeni, un mēs nezinām arī jāspēja atzīmumu. Un šeit, kur ir būtu, pēc diviem gadiem, ir rozdījums, kur ir būtu. Jā, ilgi ķēpīgi, bet mēs to pārācām. Tā kā šo es arī finišēšu, ja kādreiz ir nepieciešami parunāt ar juristu, kurš nav psihologs. Mani kontakti ir pēc savu to valdu, tā tas ir mēs. Paldies! Paldies, Gidija, par stāstījumu. Un mēs pēc gada vektoram būsim iespēju uzdot jautājums, bet tā kā Gidija mums ir šodien apsolījusi, pērkopot visu šodienas runāto, visus kādas pašvaldības idejas, arī problēmas ar pabeigtos darbus, tad mēs viņai jautājums uzdosim, kā ir personīgi vai tad viņi mums iepazīstinās ar apkopojumu. Izmantojot mājas tiesības, sāksim ar Rīgu, kas ir arī pats lielāko, pat lielāko pašvaldību, lielāko NVO skaitu, jo mēs šodien esam aicinājušas pašvaldības attiecību no Dāci, kurā pašvaldībā ir nevalstiskās organizācijas darbs, ir liels ir šis veicinājums darbs. Protams, milzīgs darbs ir tiks veicinājumā divās pašvaldībā, darbojas
veidot viņu sadarbību un arī nodrošināt iespēju viņām darboties, ko mēs savaitēs darbam regulāri redzām un darām. Un šī ir unikāla iespēja, kā jau Valdības kundze sacīja, katrai organizācijai savu darbību veikt nosvarot telpā. Un šai šī iespēja mums ir jau 15. gada 25. septembra, kad šis mans tika atklāts, tad gan vēl bija pēc tam vēl tika veikt daudz darbi. Bet jau no pirmās dienas šajā NGL-namā mēs organizējam dažādus pasākumus nevalstiskajām organizācijām, aicinot gan uz diskusijām, gan regulāri katru nedēļu mums ir iespēja apmeklēt seminārus, izņemot pasākumus brīvlaiku, gan skolnieki atpūšās, gan arī mēs mēģinās ministriem dabū un dabā. Rīkojam konferences, gan kā šodien par iespējām izcināt dažādas tos reģionos, dažādas pilsētās darbības, organizācijas turpīšu rīkos sapulis, pilsapulis, kas ir regulāri notiek. Tāpat šajā namā tiek organizētas dažās kultūras aktivitātes. Katram dalībniekam un apmentātājiem bija iespēja, kuriem iespēja pirmajā, otrajā stāvā redzēt fantastisku rūtu ar visu stādi. Un izstādes mēs mainām tāpat regulāri reizi mēnesi, izmantot pasaras mēnešu šīs stādes, kā kāpēc rudenī. Tāpat tiek rīkoti dažādi koncerti, teiksim, vakarā mums koncerts kāpēc bērnu spēku, kurā piedalījās 200 apmeklētāju bērni. Un jā, mums bija situācija, ka mēs varam tikrēt, ka mēs esam augšā šobrīd un ļoti vērtu liftuši. Paldies Dievam vienam, un tātad prīzēm būs reāla dzīvē. Šeit notiek arī teātris, kā tas notiek nevalstisko organizāciju teātru iestudējumu mēģinājumi. Dažādi mazāku tautību kolektīvu mēģinājumu pēc tam mēs arī aicinām sadarboties ar mums nevalstiskās organizācijas, bet pašai jau manu darbinieku rīko pasākums, kā šodien mēs sadarbojamies ar Baltijas reģionālo fondu, kuras primo, pēc tam vakar mēs sadarbojamies ar biedrību Dance, mēs rīkojam arī citus pasākumus, kuros mēs vienmēr aicinām tās nevalstiskās organizācijas mums pievietoties un sadarboties. Tāpat man tie rīkošanas pasākumi, kā principā arī šodienas jau visu reģionu dienī. Mēs ar lielu interesi vienmēr pasākām anketas pēc semināriem, kur aicinām izpējas savu viedokli, ievirsināt ar to, lai mēs varētu varbūt izdarīt vēl kādu vajadzīgu darbu, kas līdz šiem stāvienāt strādā, kas ir ļoti vajadzīgs, kā arī ar prieku stāvienu dažādas iniciatīvas par to, kā mēs varētu sadarboties. Un katrā ziņā ļoti aktīvi biedrības izmantojumi jau nav darbas, mēs saviem administratīvajiem darbiem gan semināriem, koncertiem un dažām citām aktivitātēm. Tātad, kā jūs minēju, pamatā tiek izmantot tiek piedāvātas telpas, kuras visas ir aprīkotas, tas ir arī šī zāle ar visām iespējām, kas tiek nodrošinātas. Visas šīs telpas Rīgas doma nodrošinātas tajā organizācijā, kur jūs aprīkot bez maksas. Bez tam mums ir datorbos, kurā ir 5 datoriem, kurus šobrīd aktīvi izmanto, teiksim, ietrīgi teiklo, bērnu forums izmanto, un patiesībā un patiesībā tāpši tālu katru dienu pilnā mums redzēt ar 5 darbības. Un bez tam mēs šeit darbā rīkojam apmācības darbā ar datoru. Šeit jūs redzat no dažādās telpas, kurās notiek uz dažādākiem pasākumiem. Un šeit neviena statistikas ieskats, kur mēs Valdemans kundze jau deva informāciju. Tātad mēs redzam, ka NGO skaitās ir piepildījušies noslīkotējos pasākumos, ja 14. gadā 350, tad 16. gadā 1,500, tad tas nozīmē, ka 350 mums ir pārtuši un aizpustuši. Tālāk šobrīd jau pagājušajā gadā 741 nevalstiskā organizācija rīkojuši savus pasākumus. Tas nenozīmē, ka viens ir organizācijas, kurš šeit rīko regulē tādu praktiski katru nedēļu. Ir organizācijas, kas iepriežās reizi mēnesī un rīko pasākums. Ir organizācijas, kurš mēs esam satiekuši būtiski pāris reizes. Tas ir atkarīgs no biedrības darbības specifikas stila. Bet katrā ziņā mēs vienmēr cenšamies rast risinājumu, kad mēs pat esam nonākuši pie situācijas, kad parādās vien tiešām datori, kur ir žēl, tāpēc visus ir aizņemtas un mums ir jāmēr kopīgiem spēkiem kāds cits datus, kāds cits laiks.
Un bez tam dēlpas mēs izmantojam jūs tie organizācijai pasākumu dienā, bet mēs trīs pasākumu dienu, viens dienas laikā, mēs kā Madarīna vienkārši pārkārtojam dēlpu, un organizācija vienas otrs var izmantot un rīkonstāt pasākumus. Līdz ar to, ja 14. gadā bija 400 pasākumu, tad jau kāršā gadā bija šādā veikā strādājot izmērķi. Jūs ziniet, tātad esiet lūdzu, kā Itija teica, tie sanitāri, kas atnāk un
palīdz, katrs jūsu ieteikums, jūsu padomas ir palīdzība arī mūsu darbā, ko jūs saņemsiet atpakaļ tabultā. Ja kādam ir kādi jautājumi, lūdzu, labprāt atbildēšu. Realizēt savus organizācijas projektus. Un šobrīd
nauda paliek ar bez ūdeni, pašvaldības ūdeni otro kārtu projektu pieteikumiem dažādās jomās, tātad infrastruktūra. Un šeit tieši apsaimniekot ar biedrības pēc projektus, piemēram, vai bērnu labumu, tad, piemēram, biedrība priekšāni 98, kopīpašums viņi iesniedz pieteikumu, pašvaldība izvērtē, un tad spiedz vai nesniedz atbalstu. Nākamais ir integrācijas pasākumi, tātad biedrības, kur pamatmērķis ir integrācijas jautājumu var sniegt pieteikumus tajā jomā. Un iedomājies ir norādītas summas, tātad kopējais budžets katrai tēmai. Bet biedrība var iesniegt projektu ne vairāk kā 7000 eiro vienu projektu. Tātad mēs varam sareikināt, cik projekti ir iespējams. Nākamais ir tātad veselības aprūpes pieejamības pakalpojumu palielināšana. Izglītojušie pasākumi, kultūra un māksla, tātad diezgan dažādas jomas ir. Un jāatzīmē īstenībā, kā šogad atbalsts tātad budžets šiem te pasākumiem, projektu pieteikumiem ir palielinājies, jo mēs kā sabiedriska padome katru gadu sniedzam savus priekšlikumus ar lūgumu palielināt budžetu. Un pirms diviem gadiem budžets bija zemāks, mazāks, pagaidot lielāks, tad mēs strādāsim pie 17. Gada budžeta un tomēr lobēsim savas intereses, lai budžeta vēl palielinās. Un te ir dažas bildes no pasākumiem, kas tiek īstenot, ko īstenot mūsu biedrības, tātad mēs gan sīkuma nodarbības bezmaksas jūras prastā, tātad šeit ir pērnu laukums, ko ir uztaisījusi biedrība, piedaloties projektos, tātad samērtājiem piemēram samērtājiem, īmēs galvenais fonds arī biedrība, jūrmalā reģistrēta biedrība, kas iesniedz savu projektu un pašvaldību līdzfinansē šo projektu. Tātad mums ir fotostudija Aspāzija, kas arī pateicoties projektu, mēs realizēju savu izstādi un mēs savu samalu propagandu. Pareizi runāju? Pareizi. Jā, tātad dažādi pasākumi. Tātad kas vēl ir labs? Projektu konkursu sporta pasākumu populizēšana, tā ir inovācija, pirmo gadu šogad pašvaldība ir piešķirusi, ir izstrādājusi nolikumu, saskaņā to sporta organizācijas atsevišķi var iesniegt projektu pieteikumus. Tad kultūras projektu pieteikumi arī kopējas summas norādītas. Tāpat arī Jūrmalas sabiedriskā padome, tā nav juridiska struktūra, tā nav struktūra vienība, konsultatīva padome, ar to mums nav savs reģistrācijas numurs, mums arī nav savs budžets, bet mēs esam lūguši, lai integrācijas nodeļas budžeta priekš sabiedriskas padomes paredz naudiņu mūsu pašu organizāciju realizētiem īstenotiem pasākumiem. Un, piemēram, šodien nauda nav liela, bet nauda ir nauda. Tad es startozētu konferenci nauda ir Jūrmalas NVO izstādēji paredzētu naudiņa un izglītojušiem semināriem. Un katru gadu mēs strādājam pie tā, lai šī summa paliktu lielāka, tad būtu lobēšana. Nu, te ir dažas bildes no iepriekšējiem gadiem, kur mēs augšā bildu, kur mēs sabiedrības padomes biedrēs ir bijuši daudz bildu pieredzes apmaiņas praucienā. Lējā labajā pusē, jums kreisā pusē sanāk, ir bildiet, kur mēs taisām NVO izstādi, kur katra organizācija prezentēja sevi un taisēja NVO gadu tiekus, NVO darbu izstādi. Tad tur mums semināri augšā, te mums ir Ziemassvētku pasākums lejā, kāda vēl tā sadarbība ar pašvaldību, kā mēs kā organizācijas varam vai nevaram ietekmēt lēmumus. Mēs esam strādājuši pie attīstības stratēģijas, kā tas praksē notiek, mēs uzzinām, ka tiks izstrādāt attīstības stratēģija. Pirms diviem gadiem mēs to uzzinājam, mēs strādājam ar priekšlikumiem. Mēs noformējam rakstiski priekšlikumus, mēs iesniedzam pašvaldību un ar pašvaldību mēs ņemēram vai neņemēram. Protams, 100% netika ņemts vērā, bet 45% no mūsu priekšlikumiem tika ņemts vērā, un manuprāt, tas ir tiešām liels sasniegums, jo kaut ko ir jāsākt. Nākamais, ko mēs darījuši ar tādu nopietnēm lietām, strādājot ar politikas plānošanas attīstības dokumentiem, ir attīstības programma, mēs arī piedalījāmies izstrādē. Un, protams, citi plānošanas dokumenti, piemēram, saistoši noteikumi par saskaņā, kuriem ir noteikts, kur suņi drīkst bez pavardēm atrasties turmulē. Tātad mēs iesaistamies domēs izveidoties komisijās un darba grupās. Piemēram, tātad projektu konkursi. Un projektu konkursu
arī mūsu ekspertus. Un vērtēja projektu konkursus, mūsu padomes pārstāvjiem apmeklē šīs darba grupas vai komisijas un skatās, cik pareizi, cik profesionāli tik vērtēt, piemēram, projektu konkursi. Vai ir darba grupa, kas ir saistīta ar izglītības koncepcijas izstrādē. Tad, skatoties no situācijas, mums ir jābūt, protams, vienmēr informēt, kas notiek pašvaldību un doma, lai mēs īstajā brīdī varam pieslēgties, ielikt tajā pirmajā vagonā vai pēdējā. Tā, un, protams, mēs mēģinām vākt informāciju par to, kas ir atkal mūsu iedzīvotājiem, piemēram, pēdējais, ko esam risinājuši, pa pusi veiksmīgi atrisinājuši jautājums par sabiedrisko transportu. Piemēram, Zinturu iedzīvotāji vērsās pie mums arī nevalstiskas organizācijas saka. Zinturu koncertzālē mūsu koncerti beidzās 11.50, 12. Pēdējais autobus atiet 11.35. Mēs nevaram vasaru no koncertiem paspēt uz autobusu, ko mums darīt. Mums autobusu pensu senioriem ir bezmaksas. Bezmaksas autobus ir skolētiem. Līdz ar to, pirmo reizi no to mēs saņemam atbildi, kad jūs varat iedzīvotāji par braukt ar taksometriem, mašu taksometriem, bet par to ir jāmaksā. Bija saraksta, mēnesi sarakstījies, pēdējā atbildi bija pirms piekdien, tad tomēr pārskatīs mašu, iespējams veiks iepirkumu, saskaņā ar kuru mums pretendēs, viņš nodrošinās pielāgos transportu, pasākumu norises laikam. Un tas būs bezmaksas iedzīvotājiem, kas uzrādīja savas biļetes, ka viņi ir jājuši to koncertu. Tu tāda bija lieta. Tad mums ir vēl bija sekojoša lieta, kad Kaukos Jūrmalā gribēja kazīno uztaisīt vērtvāri azartspēļu vietu. Prasēja mūsu viedokli, mēs esam sniegušu viedokli, aptaujājam, ka ne, mums nevajag šo vietu Kaukos, jo Kaukos mums ir ļoti daudz sociālo māju, mums ir patversme, šī vieta nav īsti pielāgota, mēs esam pret. Savācam patras uz iesniegumu iesniegumu, uz domes centra mūsu iesniegums ir tikai iesniegts, un galu galu deputāti nobalsoja pret. Nu, viņi, protams, atlikuši šī jautājuma izskatīšanu, bet tas ir 4 mēneši nobalsoja pret. Tātad, tas ir tādas lietas, ko mēs darām mazas vai lielas, katrs var spriest, protams, pēc tavas, pēc savu domu skatījumu, bet, nu, darām, strādājam, protams, ambīcijas ir, tad mēs ļoti vēlamies NVO centru, lai mums pašvaldību piešķir tik milzīgu kā Rīga, droši vien pašvaldību Jūrmalu neatvēlsies mums piešķir, bet kaut ko mazu un iestrādās, tā kā ceram, ka pēc dažiem gadiem arī esam braukt pie mums uz NVO centru. Vai tur ir vēl kādas vēstības nav? Jā, mums liekam, es neskatīju. Tad tas ir ļoti īsi par to, ko mēs darām Jūrmalā, kā mēs dzīvojam Jūrmalas organizācijas un kā mums sanāk sadarboties ar Jūrmalas pašvaldību. Ļoti īsi. Paldies, ja jautājumi paši. Es ceru, kāds jautājums tomēr būs. Katrā ziņā rīdzinieki ir saustījušies, sasticējuši ausis, viņi ir ierakstījuši, viņi zin, cikos viņiem beidzas pasākumi, tieši no kurām vietām mums tā kā arī vajadzētu mums vien satiksim. Bet tagad savukārt es aicinu viesus no pirkuma. Gunita Kāvedien, Tūkuma nevalstiskā organizācija apvienības valsts priekšsēdētājs stāstīs par to, kā veicas pašvaldībā un NVO darbībā un sadarbībā Tūkumā. Pēc labdien visiem tuvākiem un tālākiem cilvēkiem prieks atkal tikties ar cilvēkiem, kuri sevi ir atdevuši šim nevalstiskajam sektoram. Par sevi sakot, esmu ļoti sen nevalstiskā sektorā, vairāk kā 20 gadus, un pārstāvu Tukuma nevalstiskā organizāciju apvienību vadu 10 gadus, un apvienībā Tukuma ir nākuši 20 gadu jubilejā. Tā kā man liekas, ka tas ir ikdienas darbs jau, bet nu, varbūt par cik organizātoru tomēr būt, lai atrodas un pastāst par mūsu darbību. Tad man jau liekas, ka nekas jaunas tā kā priekš manas. Bet man ir prieks redzēt to, kā darbojas kolēģi, kā ir priekšā prezentācija mūsu labus, kas ir normāli, un arī visu pārējos. Es domāju, ka
tie cilvēki, kur mēs tā esam, mēs tiešām ar sirdi un veseli šo šam darbam nododamies. Nu tad mazliet var pat ļoti nu, īsi neko jaunu nepasakot, kad arī mēs mums atbalsts, es atbalstu ar pašvaldību, kur atbalstam biedrības nodibinājumus un juridiskās organizācijas. Tad mazliet neliels ieskats mūsu pašvaldības budžetā. Mēs esam trešais lielākais novads Latvijā. Tas šeit ir tālāk mēs redzam, ka ar kādu programmu mēs strādājam ar mūsu atbalstību pašvaldību. Ir izstrādāta, no 2015. Gada ir izstrādāta NVO atbalsta programma, kas ir, kur daudz darba ieguldīta, lai šī programma darbotos. Un, protams, mūsu lēmumi ir apstiprināta. Un arī mēs darbojamies pēc, protams, gan domas noteikumiem, gan arī ņemot vērā visus pārējos produktīvos aktus un biedrību nodibinājumu likumu. Un esam nākuši pie secinājuma, ka šī atbalsta programma mums ir ļoti veiksmīgi izstrādāta. Ja kādam tiešām tas viss interesē, es domāju, ka šo prezentāciju un daudz sīkāk noteikti, kad es tiešām pastāstīju. Mēs esam izstrādājuši pie mums 50 tūkstoši kā NVO projekta atbalstām, kas ir kā līdzfinansējums un ja izlietos tikai 8200, tas nenozīmē, ka tas ir maz. Mums ir apmēram 10% no katrai klasa projektiem, mums ir domas lēmumu pieņemts lēmumu šajā programmā un bez īpašām detatēm tiek piešķirts šī nauda. Bet, nu, redzat, projektu budžetā ir 50 tūkstoši. Mazliet nesanāca viens ļoti liels projekts un tad patērējām mazliet mazāk. Tas nenozīmē, ka mums šogad ir maz nauda, mums ir arī ļoti daudz. Lai būtu biedrība gada un drošības pilnais drošība. Tikko minētā programma ir izstrādāta 5 virzienos un kopējā summa, jūs redzat, 244 tūkstoši, un tagad mazliet tik ļoti īsi, un katru virzienu var pastāstīt. NVO iniciatīvas. NVO iniciatīvas ir biedrības un sporta klubi iesniedz, līdz 30. septembrī iesniedz katru gadu pašvaldībā šīs savas iniciatīvas, un kuras izskata mums NVO kultūras komisija, un šīs iniciatīvas liek vai daļai atbalstītas, vai varbūt neatbalstītas. Un šogad atbalstījām 17. Gadam atbalstījām 35 biedrības ar 84 iniciatīvām kopā 74 tūkstoši eiro. Otrs atbalsta virziens ir nevalstiskā organizācija, to vietu apbalvošanai ar naudas balvu. Tā ir tāda ļoti jauka vieta ar to, ka mēs katru gadu decembrī apbalvojam, protams, izstrādāts vienolikums, apbalvojam cilvēkus, biedrības cilvēkus vai pašas biedrības, apbalvojam ar naudas balvām. Un tas nav mazs darīgi, jo tomēr tāds neliels arī materiāls stimuls, ļoti liela impulsa no tālākai darbībai, kad cilvēks ir sarīdzēts vai pati biedrība. Mums budžetā ir 4300 eiro. Un atkal izskatā NVO kultūras komisija un šīs naudas balvas tiek piešķirtas. Nākošais budžeta dotācija projekta īstenošana, ko jau es minēju, kas ir šie 10 vai pat vairāk, līdz 50% katram projektam tiek atbalsts. Nākošais būtu tēvu un tēvu nodrošana NVO darbības nodrošināšanai. Tas nozīmē, ka absolūti visas biedrības, ko nodibinājumi un reliģiskās organizācijas, kas ir gan tukuma pilsētā, gan arī novadā, visas šīs organizācijas tiek nodrošinātas no ar domes finansējumu, gan apsakniekošana, gan komunālajiem maksājiem visas. Un tur aiziet, tur ir 55 tūkstoši gadu, ko ir budžetā. Tik kā liekas, ka nav liels summas, bet katrā biedrībā tas ir ļoti svarīgi. Un tad mums vēl ir piektais atbalsta virziens ir līdzfinansējums NVO subsidētiem darbvietām. Tas gan ir tāds šaurāk lokam biedrībām, tās biedrības, kurās ir invalīdi un tiek nodarbināti invalīdi. Un kā zinu, nodarbināti jums aizņemt un dod šos 11 mēnešu finansējumu un šo 12 mēnešu saucam atvinājumu un nodrūkus tos
drošības pilnvērts par šo programmu. Nu, īpaši neuzspriežu, nu, protams, katru gadu pēc budžeta iespējām rīkoties par summām, bet nevien nebūs summas nav samazinātas. Paldies Dievam! Te varbūt ir neiecināšos, bet te ir apmēram sarakstīts nu, daži no projektiem, kādās jomās tiek šie projekti rakstīti un atbalstīti projekti. Tā kā, es domāju, neko jaunas jums arī nepateikšu, ja jūs palasīsiet, tad nepārlasīšu jums droši vien arī visās citās pašvaldībās notiek gandrīz līdzīgi šie pasākumi. Mums jau organizācijas domā esam startējām gandrīz vienos un tos pašus projektus. Nu, te ir mazs ieskats ir arī par sporta biedrībām, un mums biedrības arī ir kā biedru status. Nu, šeit gan naudas arī ir lielāks, un redzat, kā sporta pasākumi, kā sporastiem individuāli tiek piešķirts ar dažādiem sasniegumiem un arī šiem sporta biedrībām. Mums ļoti aktīvi sportisti ir piešķirts tūmu modā populāru zināmu valsts un mērķi. Gracias.
kas jā, gribēja pajautāt, ka šeit es jums runāju jūlas pārstāvu minēšanu projektu maksimālo naudas summas ir 7000. Tāds ar tūkumā ir kaut kāds tas līdz apjoms, kādā var iesniegt šos projektus. Thank you.
tad runājam par Limužiem, Limužu novadu ir Limužu pilsēta un septiņi pagasti, kuros dzīvo un strādā ļoti aktīvi cilvēki. Un ja mēs pēc tam tālāk skatīsimies par dažādiem projektu piedāvājumiem, kuri nevalstiskajām organizācijām ir mūsu novadā, tad jāsaka, ka šobrīd kartē man būtu jāsaliek karodziņu, no kuriem pagastiem tad ir tā aktīvākā darbība. Tad es nezinu, nu, visi pagastiem ir to savu pārklājumu veidot, jo gadās, ka, piemēram, biedrība ir tā kā reģistrēta vai atrodas Vidrišu pagastā, bet organizē savas aktivitātes Līpažos, nu, dzīvē dažādiem ceļiem kustojoties, tās aktivitātes arī mainās. Nedaudz par Līpažiem. Jūs redzat, iedzīvotāju skaitu ir novadā kopumā gan pilsētā, esam Sēņu pilsēta, arī Hansas pilsēta, un tas nevalstisko organizāciju skaits, ko nu atlaik nekļūdītos ar datiem pārbaudījām Dursu un datu bāzē, mums bija vairāk kā 200. Tiesa gan, ja mēs paskatītos mūsu novada mājaslapā, tad tādas aktīvas un darbojošās un reģistrētas un pierakstītas ir tādas 39. Bet ir arī tādas, kuras savas aktivitātes veids, piemēram, dzīvokļu apsaimniekošanas jomā, vienkārši viņš šajā sarakstā nav. Lielākā un varbūt tāda, nu, varbūt ne finansiāla lielākā, bet tāda visnopietnākā programma, no kura mums ir nevalstiskajām organizācijām, ir tātad konkursa nevalstiskajām organizācijām arī iedzīvotāju grupā. Jo nereti mums ir nācies sastarties ar to, par ko arī kolēģi jau runāja, ka vienkārši iedzīvotāju vēlas, tā kā bez juridiska un kaut kāda noformēta oficiālā pasākuma veikt kādas uzlabojumus vai savas mājas pagalmā, vai varbūt izglītības iestādē, vai varbūt tas tie dēr kolektīvam, un tādēļ mums arī ir šis paplašinājums, ka vienkārši tās varbūt arī iedzīvotāju grupas, kuras arī atbilstošiem noteikumiem dara un visu kā pienākas un arī iesniegšos pieteikumus. Konkursa mērķi tātad nepārlasīšu, jūs jau redzat arī šeit slaidā, par finansējumu apjomiem, tātad maksimums ir 700 eiro šīm dažādajām aktivitātēm, un minimums ir 70 eiro, nu, jūs jau paši redzat, kāds ir šis te atbalsts kopējām projektu izmaksām. Tās ir gan tiešām telpu sakārtošanas dažādiem gadījumiem, gan dažādas sabiedriskās aktivitātes, gan tādas sajūtu takas, gan varbūt aktivitātes, kuras saistās ar bērniem un ģimenēm. Nu, tie projekti ir ļoti dažādi, par tēmām nedaudz vēl tālāk. Tātad mēs līdzfinansējumu piešķiram atbilstoši. Jūs varat izlaist un izlasīt šiem kriterijiem vai šiem nu, tematiskajām formām, kurās mums ir startē. Tātad gan skatoties uz brīvā laika pavadīšanu un meklējot tās iespējas, kā biedrība vai iedzīvotāju grupa var dot savu devumu šajā dzīves uzlabošanā pašvaldībā un vislabāk savā teritorijā, vai arī tā ir cilvēka rīpašā vajadzībā un iesaistīšana, nu vai kāda cita no jomām, kurā viņi raksta šo projektu un startē. Paskatījos vienkārši par pēdējiem pirmu gadiem, kā mēs šos 10 tūkstošus esam izlietojuši. Jāsaka tā, ka arī skatītos sanāk atpakaļ, jo projekts tādā vai citādā formā pašvaldībā jau ir pietiekami ilgi, arī vēl pirms novadu reformas. Tad jāsaka tā, ka tas projektu rakstītāji vai iesniedzēji vai apstiprināto projektu skaits ir pietiekami stabils. Tīri gads ir 18 projektu, un jāsaka tā, ka šajā gadā nav kritums pēc būtības, bet pirmajā kārtā projekts piesnieguši 14 pretendenti un apstiprināti tik 13 projekti, bet zinot, ka mums ir gadus biedrības, kuras varbūt nokavēja kaut ko termiņu vai vēl kaut ko, tad parastēties lūdināt otrā projekta kārtu, līdz ar to tas būs tūlīt arī šogad, un tas nozīmē, ka visticamāk arī vēl palielināsies šis te stabiņš un projekts būs vēl vairāk. Tēmas, kā es teicu, ir ļoti dažādas, kaut vai šo 3 gadu griezumā, ja mēs paskatāmies, un tie ir gan veselīgais dzīvesveids, gan vidas objekti, gan, piemēram, biedrība Daugavas vanāk startē regulāri, lai uzstādītu piemiņas zīmes plašbēšu ordeni kavalieriem vai kā savādāk veidot šo piemiņas vietu nu, sakārtošanu. Ir tērpa darināšana ļoti populāra, jo ir biedrības, kuras ir izveidojušās pret arī kolektīviem, koriem, būtai orkestriem, un viņas startē gan mums pašvaldības, protams, finansēja pašvaldības amatieru mākslas kolektīvas, gan arī veidojot biedrības startē dažādos konkursos, kur savukārt pašvaldība
Tātad, lai iedzīvotāji varētu startēt kādā no šīm pirmajām trim, ko jūs redzat ekrānā, tātad ir jābūt notipinātāji mājas apsaimniekošanas biedrībai. Un tikai tādā gadījumā to ir jābūt šeit apsaimniekotājiem namām. Jo pašvaldībās, es nezinu, droši vien arī Tukumā līdzīgi mums ir pietiekami daudz sevišķu pagastos namu, kur iedzīvotāji nevar vienoties vai nevar savākt šo 51%. Un tā ir ļoti liela problēma, kas savukārt trauc attīstīties gan pašai mājai, gan tās apkārtnei, un galvā to nenes nekādu labu iedzīvotāju ilgtermiņā. Līdz ar to mēs šobrīd esam to noteikuši un aicinām, esam ierakstījuši visos noteikumos, ka uz šiem projektiem var startēt tikai tie nami, kuri ir notipinājuši vai biedrību vai ir apsaimniekotājs. Procesa attīstās, biedrības lēnām bet veidojās, un jāsaka tā, ka šeit ir jābūt kādam burtānam, ko tur ir priekšā, lai tad var sekot un nāk līdz. Mēs ļoti gribētu, lai mums ir tas skaitais mērķis, ko mēs paši sev esam izvirzījuši, lai tas būtu tik izpildīts, ka mums visās daudzīgotu mājās ir šīs biedrības vai apsaimniekotājs, kurš par to rūpējas. Nozīmīgu lomu nevalstiskās organizācijas spēlē arī tieši tādos ļoti ciešos sadarbības jautājumos. Piemēram, mēs nevaram jau šobrīd iedomāties mūsu konkursu, vienmēr būtu sakotākās sēdes, bez līdzorganizatoriem Laukas ieviešu apvienības MSM. Jo viņi ir tieši tie iniciatori, kas to nāk, vada saimniecībā, protams, saimniecības ir piesakās un sēdes piesakās, bet viņi noteikti vienmēr ir šobrīd sastāvā, ka šis konkurss ir kopīgi organizēts. Vēl ir atsevišķas programmas, kurās var startēt arī biedrības. Kultūras projektu konkurss, kur jātiek izveidots pasākums, kurš ir vērsts tieši uz Limbažu novada iedzīvotājiem, vai tiek kādas kultūras vērtības Limbažu novadā īpaši izmantotas vai vienas savādā, tad var startēt šajā kultūras projektu konkursā. Tāpat ir arī jāmatīra kolektīva atbalsta programma tieši, lai viņi varētu doties uz braucienos, dažādos un braucēties. Tad ir divas programmas, kas ir uz sportistiem orientētas, un tur ir iespējams gan veidot dažādus čempionātus pagastos, gan limžos kopumā veidot kādu pasākumu. Tās ir sporta dienas, kuras tiek veidotas tie pagastsvēti, kur saņem atbalstu, ja tiek iesniegts šis projekts. Respektīvi arī sportam, neskaitot no to, kur mums apsaimnieko ar saistībā ar sporta biedrībām dažādām olimpiskais centrs Limbaži, kam arī pašvaldības finansējums, tad tas finansējums sportam un novirzītie līdzekļi sportam arī ir diezgan lieli. Un tad ir, es jau teicu, par ļoti cieši sadarbību ar nevalstiskajām organizācijām divi tādi lieli projekti, kas mums ir izdevušies. Ja Limbažu novadā nebūtu biedrības dzirdnāv spērs, tad visticamāk, ka Limbažos netaptu. Nu tad vēl 13. Gadā lielākā automobiļa trasa Latvijā nebūtu šī trasa nonākusi Limbažu novada ģimnāzijā, un visticamāk, ja šī biedrība nebūtu tik aktīva un arī ar savu profesionālo padomu darbojusies, 14. Gadā Limbažos nenotiktu pasaules čempionāts automobilismā. Pie mums sabrauc gan no visas Latvijas speciāli automodelismu cīnītāji, gan no visas pasaules, jāsaka tā, arī no Dienvidamerikas. Un tas ir tas brīnišķīgais stāsts, kur pateicoties cilvēku entuziasmam, patiešām milzīgām personiskam ieguldījumam. Un, protams, arī pašvaldības atbalstam startējot arī Latvijas igaunies pārobežu projektā, bet beidzoties attiecīgās darbības, ka mēs to visu varējām izdarīt. Otrs ļoti lielais veiksmes stāsts ir, bet tāds tiešām ir. Mums pašiem mēs braucam garām priecājamies un stāstam savējiem pārējos pagastos. Līmušu pagastā ir siltākais ciems kā laikas, bija siltākais ciems Latvijā. Tur ir 10 daudzstāvā mājas. Un visās ir biedrības, un tās visas ir nosaukumētas. Šobrīd ir nākošo soli, un viņi mēģina jau ievilkt centralizēto apkuri, un daudz ko citu gribu vecumu visu māju sakārtot, un viņi mēģina jau darīt citas lietas un attīstīt to visu tālāk. Nu, jau ir arī tas, ka viens no biedrības arī vadītājs un koordinators jau sniedz palīdzību arī pagastos esošajām biedrībām, kuras mēģina veidoties un mēģina saprast, kā var iegūt gan pašvaldības finansējumu, gan autumu finansējumu, gan dažādas iespējas izmantot. Un mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir ar ko lepoties un arī pateicoties iedzīvotāju iniciatīvām un spējai
vienoties, kas ir ļoti būtiski. Viņi to ir varējuši izdarīt. Šis ciems tiešām ir kā paraugs ciems. Nu, tad jā, šis ir vēl papildus atbalsts, ko biedrības saņem, jo, lai biedrības šeit arī trūkniek tiec par šo te summu, kas aiziet biedrību, ir tādai darba nodrošināšanai telpas, kurināmais, nu, viss kaut kas cits, vai arī kādas aktivitātes, ko viņi, nu, kā piemēram, brīvprātīgi ugunsdzēsē biedrības, lai viņas varētu pastāvēt, ir nepieciešama šī pašvaldības dotācija. Tad mums ik gadus šī dotācija ir nepieciešamā summa palielinās, piešķirot to balstoties uz biedrību iesniegumiem. Mums pašiem šī kārtība nepatīk, un par to es pēdējā slaidā noteikšu, ka mums ir jautājumi, ar kuriem kā saka situācija priest, un droši vien mums vajadzīga kāda īpaša programma kārtība vai kas cits, lai mēs varētu saprast, ka pēc vieniem ir 3000 un otriem 1970. Tāpat vēl šeit ir ieskaitīts finansējums, kas mums ir divās biedrībās, kur mēs startējam šiem līderu projektiem, valkārpās, un projektiem, tātad līdz 10%, ja biedrība iesniedz, tad līdz 10% arī mums domi bez kādiem īpašiem komentāriem par to visu balso. Nu, lūk, un tad ir tie jautājumi, kur es esmu mēģinās tiešām trīt, bet reizēm pasaku kaut kā priekšā. Cienīgie tukumnieki, pavisam nesen vēl deputāti uzdevu jautājumu, kādu mēs tos 30 000 dalumu, kāpēc mēs tur ir tā. Tad es meklēju visādus piemēru skatījums, gan jums, un mēs labkāli programmu, gan kaut ko meklēju jūrmu, lai gan vēl tādu. Un mēs saprotam, ka mums ir jautājumi, kuriem šobrīd ir jātiek skaidrībā, mēs ticamāk, kā pēc vēlēšanām, bet tuvākajā laikā. Tātad kā sakoordinēt visu tās no 200 vai cik vienības, jo viss ir ļoti dažādas, kā tīri no savu darbību virzieniem, gan varbūt tā īslaicīgumu vai ilglaicīgumu savā darbībā. Mēs saprotam, ka mums vienādējai biedrība ir jāsniedz atbalsts, arī informatīvais atbalsts, arī izglītojošais atbalsts, jo ir cilvēki, kur gribētu, kur baidās, un ir saprotams, ka ir grūti varbūt lekt tādā nezinātajā. Ja mums ļoti labi šobrīd jau darbojas uzņēmē padome, tad tā vai citādā veidā, es domāju, tuvākajā laikā mēs arī nonāksim līdz kādai padomē, kas droši vien visticamāk darbosies saistībā ar nevalstiskajām organizācijām. Noteikti kārtība, kādā tiek piešķirt šis atbalsts, jo viena lieta ir konkurss, bet otra lieta ir šie brīvie iesniegumi, par kuriem tad ir jālēma, jāstrīdās domē, ja mums tāda kārtība īsti pašiem nepatīk. Nu un arī, kā tad novērtēt, ne jau tā, kas skrietot pasākums, bet kā tiešām pateikt paldies cilvēkiem, kur dod to ieguldījumu pašvaldības dzīvē un darbā. Un tie jautājumi, uz kuriem es atbildu jau būs šobrīd šeit, klausoties kolēģu stāstījumā, tie ir jautājumi, par kuriem būs jādiskutēt pēc tam tālāk, un es tiešām ceru, ka mēs arī tuvākā vai tālākā laikā, vai droši vien arī to visu, kas atvēram mēs tālāk esam. Paldies par uzmanību, braucieties dzīvšiem, ir sēdienu kurpēc. Jo konkrēti Mārkas pašvaldībā pristāstīja, mums
līdzdarbības līgumus vai konkrētu, konkrētu atbalstu, kas ir konkrētu, ļoti konkrētu pašvaldības funkciju realizācija. Ja? Un mēs nevaram šo atbalstu labi pa kreisi, vai patīk vai nepatīk, mums ir jāpierāda, ka katrs šis atbalsts sniedz konkrētu pašvaldības funkciju realizēšanu. Un tā ir atbildi, ka mēs te minimis atbalstu šādā veidā neklasificējam. Ja tā ir pašvaldības funkcija, tas nav te minimis atbalsts. Ne minimis atbalsts ir tad, ja tas ir konkrēti jau šis nu, komerces atbalsts, ja? Konkrēts iegūmums, jā, konkrēts iegūmums biedrībai viņas labūdušanai. Bet jā, biedrība realizē pašvaldības funkciju, tad nevar klasificēt kā minimis atbalsts. Tā ir mākslas pašvaldības biedrība. Nu, katrā ziņā mums arī katrai biedrībai, kurai ir kaut vai caur viņas individuāli iesniegumu tiek piešķirts atbalsts, pirmkārt, mēs esam lūguši biedrības to izdarīt līdz budžeta projekta apspriešanai, un līdz ar to mēs par to diskutējam komitejās jau budžeta kontekstā, un mēs to izdarām jau savlaicīgi, nu, lai pēc tam nav tur vairāk nekādas citas diskusijas. Otrkārt, mēs arī vērtējam, kāds ir šīs biedrības tas devums vai tā līdzdalība vai kāda funkcija, kas pašvaldībai būtu jādara, ja, ko tad viņi darba, ko mums palīdz izdarīt. Nu, un, piemēram, par brīvprātīgiem ugunsdzēsējiem mēs minējam, jo tas arī ir diezgan nozīmīgi padastos, ja tu vienmēr var nokļūt un piepildīt tā mētām tur, un tad ir labi jau uz vietas ir šī brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrība, kas pirmā jau sniedz atbalstu iedzīvotājiem šādās gadījumos. Bet, piemēram, mums ir arī dzīvniecības apvērta biedrība. Viņi mums palīdz darbā kādiem sociāli grūtiem bērniem, kuriem pieņemsim arī sociālais dienests ar īpašu nosūtījumu sūta uz šo biedrību, lai viņi viņus nodarbinātu attiecīgo treniņu laikā, ja tur vēl dažādiem tiem minūtiem sportiem, ja, kas tur ir līdzīgi. Mēs darām arī citos gadījumos. Mēs jau paredzam, vai runājam par to, kāds ir tas līgums, ko viņi darba, kāds ir tas ieguvums. Protams, ka ir tie diskutējumie kaut kādi jautājumi, kur varbūt nu, iznāk kaut ko pievilkt klāt, ja, bet, nu, jāsaka, paldies Dievam, mums domas deputāti tiešām skatās, lai tur tas finansējums būtu pēc būtības un lai arī tā biedrība ar to savu darbumu nu, neciestu kaut kā tā, ka viņiem ir jāizvēl, viņu darbību nevar notikt, ja, jo mums ir svarīgi vienalga, vai veicam atdarību vai kaut ko citu, vai palīdzam no bērniem ar īpašām vajadzībām, vai kaut kā organizē skolas lietu apmaiņas tirdzību, vai nu, tur dažādās aktivitātes mums ir, ka viņi domā darīt, ka tā ir regulāra darbība, ja, nevis tikai tāda. Paldies! Man ir jautājums, vai jūs atbraucāt vienu, vai jums kā piedrības pārstāvs arī līdzi? Man ir piedrības pārstāvs arī līdzi. Lūdzu. Dažos vārdos pastāstiet arī par sevi, lai Rīgas un citu pašvaldību biedrības var redzēt jūs un vēlāk pieiet klāt. Jā, es sveicināt, es esmu Ilze Millera un pārstāvu šoreiz biedrību Limpažu Valles. Bet esmu dažādās arī citās biedrībās, un ja runāju tieši par Limužu novada atbalstu biedrībām, tad jāsaka šī sadarbība ne tikai ar mums, bet arī ar citām ir ļoti ražīga, un kā mēs visi zinām, tad biedrībās galvenais šis te ideja realizēšanas mekānisms ir dažādie projekti, un gan, kā jau Darīgas kundze stāstīja, tad ir dažādi šie te mazie ideju un projektu konkursi, kuros var piedalīties ne tikai biedrības, bet arī jau aktīvi iedzīvotāji. Tā ir kāda vienreizēja ideja, ka, piemēram, kaut vai jāierkārto bērnu rotaļlaukums, tad jau tiek mudināti šie iedzīvotāji, nākt kopā, sadarboties un realizēt savas idejas, kas vēlāk ir iespējams pārāgot tieši juridiskā vienībā kā biedrība, gan arī tiek nodrošināts līdzfinansējums jau dažādu lielu projektu realizācijā. Un tas, ka šoreiz nav tieši šīs diskusijas mērķis, bet arī pašvaldība pati ir biedras dažādās lielās Latvijas biedrībās, ar kurām tiek realizēti dažādi projekti pašvaldības attīstīt. Tā kā, varētu pozitīvi. Jā, liels paldies! Un parasti, kad mēs skatāmies TV raidījumus, TV diskusijas,
pauzes, mums būs neliela muzikāla pauze, un tādēļ es dodu vārdu grodumiem, lai mēs varam ievilkt telpu un pēc tam turpināt iepazīstot gan ogri, gan visu lielo Rīgas reģionu kopumā. Tātad, vārds grodiem! Thank you.
jau grodi šeit mums katru vakaru puse, cītīgi skandina, 4. stāvu, tepat pie zāles. Un viennozīmīgi ir kopā ar mums, kad mēs viņus aicinām, un mēs arī cenšamies viņiem līdzēt, cik nu protam, kā nu vākam. Bet mēs viņus skaisti neprotam citāts, to es zinu. Liels paldies, grodiem! Esam nedaudz atvilkuši kāpu, un līdz ar to es aicinu viesturu Lazdiņu no Otres novada attīstības fonda O2 izpildirektoru. Jā, un viesturs mums stāstīs par biedrību notīkinājumu attīstību ārpus pilsētā. Kā jau man pieteica, esmu Olavies Nolade attīstības fonda O2. Man ir liels prieks par to, ka man ir tāda iespēja uzstāties tieši pēc Ansamblas Aizberga, paldies viņam pēc viņa, jo tas tā organiski ievīs manā prezentācijas tādā sakarā, kas arī vienīgā sāk ar nelielu muzikālu video. Kāpēc es tieši es gribētu nodemonstrēt uz trīs īsus mazus nelielus sižetus no trīs dažādiem projektiem, kas saistīti ar kultūru. Un tad ar šajā video būs noskatīti, tad es arī jums pateikšu, kāpēc es tieši šos te izvēlējos un ko es ar to gribu jums teikt.
kā mantoju nozīmē, kā finanšu piesaistību. Kāpēc es viņus tieši izvēlējos, kāpēc es gribēju par viņiem parunāt? Jā, jo šīs dienas šī tēma ir, kas tad notiek ar biedrībām nodibinājumiem ārpus pilsētā. Ja? Tad es šeit konkrēti ir pārstāvēt Matiens. Cīnams? Ja, nu, ar, nu, šobrīd, ņemot vairākus Eiropušus, ar 1500 dzīvotāju, ja? Plus mīnus ir palaukuši. Ja? Protams, šie projekti ir savu vēsturi, kāpēc viņi tieši radās un kāpēc mēs viņus uzņēmamies, bet viņiem visiem trījiem ir viena kopīga īpašība, vai teiksim tā, kopīga rakstura iezīme. Tikmēc mēs viņus, mūsu fonds, mums sāk attīstīt, 90% no uzrunātajiem cilvēkiem pateica, tās nav iespējams. Tā ir šī kopa. Ja? Tātad, ja viņi pietiek, kā viņi entuziastiski cilvēki, ja? Ja projektam ir liela ievienot vērtība, ja? Ja uzaicinot sadarbību ar profesionāļiem, sadarbību ar pašvaldībām, ar kultūra kapitāla fondu, fondiem ar visu pārējo, tad šādu lielu projektu ir iespējami. Ja? Protams, šī varbūt bija mazliet savādā tēma par to, kas tad notiek īsti laukos, un es gribētu iezīmēt dažas tāds kopīgas iezīmes, es domāju, tas ir visiem, tikai Ludres novadā, jā. Viens no lielākajām problēmām, protams, ir cilvēki, jā, tie, kas tur ir palikuši, jā, man ir radoši, spēcīgi, līderiski cilvēki ir atraduši tā Rīgā, lielajās pilsētās, jā, un lauki tiešām no šī te cilvēka kapitāla resursu sadzīvās, jā. Bet tas nenozīmē, ka Jā, ka viņus nevar aizraukt ar kādu īpašu projektu. Šajā te projektā Astāzijas lūgas iestudēšanā piedalījās viss Ogris Novads, aktieru teātri, jā, Ogris, tika iesaistīti profesionāri, scenogrāfi, režisori, visi pārējais, kas vien ir iespējams, jā. Un pats galvenais mums ar režisoru Tīs Cauku bija, nu, nevis pierādīt, manā mēs to varam izdarīt, bet pierādīt tiem cilvēkiem, viņiem pašiem, ka viņi kaut ko var izdarīt pašiem sākumam, un tāda neticības siena, jā. Ka nē, nu, kad ir mēģinājums, mēs jau, ka nē, mēs jau tā, kā, nu, tas taču tik tā, jā, un tas, un kā tas būs. Un visiem jāstrādā, lauka darba. Bet šeit ir konkrēti, piemēram, stētas iespējams, jā. Un šobrīd Ogris novadā nav šādas te nevalsts organizācijā vienības, un mēs esam uzsākuši nasēlo komandā ar pašvaldību un ar daudz kolēģi atbalstu. Mēs esam uzsākuši tātad šo te ceļu uz nevalsts organizāciju apvienību izveidošanu. Ja? Un mēs principā šobrīd vairāk neesam, lai mēs kaut ko iespējami lielītos izstāstīt mums, lai mācītos, ja? Lai dalītos, lai ņemtu pieredzi no jau tiem tām nevalstiskajām organizācijām, kuras apvienībā īpaši ar kursiem izgājuši šo smagulējušu ceļu, mēs cērtām mums arī labi. Arī nesen ar manu kolēģi Ausvilks kundze bija organizējusi forumu pirms mēneša, tieši pirms mēneša bija forumas Ogrē, kur jūs aicināt arī dalīties ar pieredzē, jau šie žurnalistu organizāciju apvienību pārstāvi, un tad viņi arī jau daudz ko prezentēja mums, tā kā mēs šobrīd mācamies. Es ceru, ka šajā gadā mēs varēsim to pilntiesīgi, juridiski, ienākt lielu apvienību saimē ar mūsu apvienību. Paldies par jūsu uzmanību. Marija Leviza, Poļu kultūras klubs Rīga. Vienmēr palūnēs, jā. Vienmēr sakot, man ir varbūt jautājums nav uz tēmu, bet tas, ka jūs izpilddirektors, tas ir skaidrs. Bet ar tik skaistu vīrišķīgu tembru, balsts tembru, jā? Ja? Ar kādu esi saules, kuris, lūdzu atbildēt. Paldies par komplimentu, jā, saistībā ar mūsu ir, protams, par kultūras darbiniekam. Ja jūs vēlaties jaunu koristu, tad vienkārši.
nav iespējams tādā. Es daru šobrīd, pirms neilga laika, kad es tieši Madlienā, tāpēc jūs jautājumu, es aizvietoju kultūras namu direktoru Madlienā, tāpēc, ka es tādus to Madlienā tā ieciklējos, kā ir bērta došanas atvaļinājums. Šobrīd man ir neliela privāta firma, kas sniedz konsultācijas un nodarbojos pārsvarā ar šādiem visādiem projektiem. Mākslo kultūrā dažādi projekti. Ja? Jā, esmu pensionāts arvīnieks, tā kā man ir laiks. Būtēju orķestu Madlienu dirigents. Jā, man ir tā drusciņas. Nē, konkrēti sakarā dziedāšanā neesmu vokālists, solists. Man ir arvīnieku balss. Jā, tur arī vajag gana skaņu balss, lai visi dzirdētu. Tādēļ Denis ir uzstādīts un katrā ziņā poļi jūs jau Rīgas ir noskatījuši. Gan viņas, gan neatkārtīgs metodas būdams jūs meklēs vēl rokā. Šeit ir arī no Ogres pašvaldības pārstāvi, varbūt divos vārdos, kā jūs jūtaties pie mums, skatoties, mācoties, un katrā ziņā es saprotu, ka jums ir visizdevīgākā pozīcija. Jūs paņemsiet no katra to labāko, jūs taisīsiet paraugu pašvaldību. Paldies! Viestums ir ļoti kautrīgs, bet viņi jāsaka, ka Ogres novadā reģistrējušās, man liekas, ka nu, milzīgs skaits. Man tas liekas 320 nevalstiskās organizācijas, 320. Es strādāju tikai no novembra un cenšos šo jautājumu sakārtot. Esmu sakārtojusi reģistru, jau Imbaži jautāju, kā un kas un ko darīt. Tad arī tikai skatoties no citiem un mācoties. 12 jomās es esmu sakārtojusi un datus, protams, es ņemu no Lursoft. Un, protams, šie dati nav pilnīgi, un, varbūt, tiem arī jārunā ir. Un, paldies arī Pilsonas Galvijānas, kur varbūt var padomt. Un, vislielākais paldies, protams, man jāsaka Rīgas nevalstisko organizāciju namam, kurā es braucu un mācos, tam ir seminārs. Un man bija arī iespēja piedalīties Rīgas nevalstisko organizāciju formā, tā ir pilnācība. Bet divos teikumos es gribu pateikt, ka no īstā 28. maijā, tāpat arī kāds no jums, piedalījās pietā iespēja, tātad Sāģis un Nevalstisko organizāciju forumā, valsts esam mēs brīnišķīgs pieejami forums, un ir iespēja, tad atkal, kad jau mums ir tāda vieta sapmaiņas, tad noteikti es būtu uzaicināt arī pie sevi Zanis Bērziņu, kas ir notrināta Valdies Kovada fonds valsts priekšstādātājs, vienkārši brīnišķīgi runāja, viņš teica par to, ka nevalstiskā organizācija ar tāpēc arī četriem variem mēs balstāmies un vajadzētu. Tā ir mērķtiecība, ambīcijas, uzticēšanās, līdzatbildība, līdzdarbošanās un izglītošanās. Tāpēc es arī cenšos izglītoties ļoti daudz. Šajā ar Saimu, šajā formā daudz arī runāju, un tad es arī sapratu, ka ir tādi posti, kas ir iztrūkuši mūsu visā darbībā. Mēs iztrūkst mums pašvaldības savienība, viņa kaut kur pazudusi, trūkst pozitīvās pieredzes, un kad pašvaldībām vajag brīvākas rokas sadarbībā ar nevalstiskām organizācijām. Tā kā es pati pašvaldībā arī strādāju ļoti kultūrā, un tā kā starps nav jau tad nevalstiskām organizācijām sadarbību, es arī tagad redzu, ka nu, ir liela birokrātija. Tieši par šiem dokumentiem, par šo sadarbību, kad ir līdzīgs jāslēdz par sadarbību, tad par finansējumu. Tad arī šajā formā, tad, kas bija Saimā, bija Edgars Turčakins no valsts kontroles, un nu, viņš arī tur tā kā atbildēja uz jautājumiem, un viss, nu, bet katrā ziņā birokrātija pašvaldībā ir ļoti liela, ir grūti. Bet es gribu beigt ar to, ka mazās lietas ir lielās lietas, un šī pozitīvā pieredze mums noteikti visiem ir vajadzīga. Un no 320 organizācijām es gribējos viesturu, tādēļ, ka lai arī tas ir neilgi, bet tiešām ir ļoti liela darba izdarīta. Un es ļoti ceru, ka mums izdosies arī šo apvienību nodibināt, jo vienu neiet. Ticēt man, mums jau, bet, nu, mēs cenu
veidota un ar maksimāli mazām kļūdām. Un mēs redzējām 5 pašvaldības Rīgas reģionā, viņu ir daudz vairāk, bet mēs izvēlējāmies ļoti apzināti tās, kurās ir lielākais skaits nevalstisko organizāciju. Savukārt, biedrība Latvijas pilsoniskā alianse principā koordinē visu Rīgas reģionu, līdz ar to viņi varēs sniegt Rīgas reģionu NVO portretu, un par to mums stāstīs Kristīna Zonberga, biedrības Latvijas pilsoniskā alianse direktora pienākuma izpildītāja. Lūdzu, Kristīna! Koncentrējās tiešām tas lielākais spēks no visām nevalstiskajām organizācijām, kas ir Latvijā. Un šeit esam
Tad par to finansiālo portretu, tātad mums sniedz Nevas balziņāk vienas, bija dati par to, kas ir no iesniegta būtībā uzrā Nevaskās organizācijas savus darbu pārstatus. Tad īkum mēs iedalījām atsevišķās šīs pozīcijas no gada pārstatiem, un tas noteikti, par ja mēs runājam par finansiālo, tad kas ir tie būtiskākie finanšu atbūt Nevaskajām organizācijām, tās ir biedru naudas, ziedojumi, dotācijas no valsts un pašvaldības un saņēdz kā darbība. Un tad, ja runājam par biedru naudu, mēs redzam, ka jā, kad būtībā liela nekāds dinamiskas izmaiņas gadu laikā nav manāmas, būtībā paliek vien tajā pašā līmenī, un kā arī redzam pēc stabiņiem, tad Rīgas pilsēta vien jau paņem to būtībā iekasē uz lielāko to daļu no biedru naudām. To var noteikt skatot to, kad ir šīs lielās nevalstiskās organizācijas tieši Rīgā, kas ir šī nacionālā līmeņa, kas galveno kārtu, kad ir runājumi vienam profesionālām organizācijām, tās apvienīgi, piemēram, uzņēmēs, un tad otrās, piemēram, Latvijas biznesa ir drupnēcības kamera, viņa apvienīgi uzņēmēs, un tur ir noteikts biedru naudas daudz lielākas, nekā varbūt kādā mazā tautības organizācijā. Saņemties ziedojumu, kā mēs redzam, teikam, pamazām pieaugu, un ja kopskaits 2016. Gadā bija 78 miljoni kopumā no visā sektorā, tad man nav detalizēts par reģioniem, bet valsts uzņēmumu dienests teica, ka šo pagājušā gadā, 2016. Gadā bija jau 97 miljoni. Tātad ļoti strauji tāds kāpums ziedojuma apjomā. Ja mēs redzam, Rīgā minimālas tiks samazinājums 2014. gadu, bet kopumā Rīgas reģionā gan pieauga. Līdz ar to mēs varam skatīties, ka jau vairāk organizācijas ir daudz aktīvāk strādājuši par tā, kā vairs nav piesaistīt finansējumu, vai arī tad arī tomēr uzņēmējiem varbūt pieauga šī sociālā atbildība. Par saimniecības darbību man jāsaka, ka man nebija pārsteigums par Rīgas reģionu, bet man jau pārsteidz datu pieminē. Man noteikti būs iesazinās ar Ancelēs, kurš tika iepriekš pieminēts, kas notika 2014. Gadā. Jo, ja mēs redzam, kas laika bija šie 3,4,5,5,1 miljonus par saimniecības darbību kopumā, tad kas notika 14. Gadā, ka pēkšņi bija 2,4,4. Tas ir ļoti liels jautājums. Bija izvirzīta hipotēze, ka tas iespējams bija, ka tur ir zivsārtniecības organizācijas, kas ir pārdeva tajā laikā varbūt kāds īpašums vai kā. Šis ir vēl atklāts jautājums. Bet, ja mēs skatāmies, jā, aptumēni visu citu turās, un arī strauja izaugsme Rīgas reģionā, ne Rīgā, bet Rīgas reģionā 14. Gadā, bet jau strauja jau saimnieciskā darbība. Ja mēs kopumā skatāmies uz Latviju, tad jāpēc no 14. Gadā bija kritums. Grūti teikt, kā prognozēt, kā bija 16. Gadā, bet šobrīd tas labais signāls no valsts pārvaldes puses, ka pretu ir atcīts, ka likumā ir atļauts nodarboties ar saimnieciskās darbības un valstiskajām organizācijām. Neierobežot apjomā galvenais, ja kur tiek nauda izglītot, cik lielā summa tiek iekasēta. Par dotācijām, jā, tur gan ir arī Rīgas, pašā Rīgas pilsētā ir pieaugusi šīs kopapjums par dotācijām, savukārt reģionā tas ir samazinājies. Savukārt par ārvalsts finansējumu šeit nav man detalizētāka informācija, jo tur es patiesībā šo informācijas iegūtu pirms divām dienām, un tad jau 16. Gadu nav konkrēti reģioniem, bet par 15. Gadu ir, un kā mēs tad redzam, Kurzemē un Rīga ir piesaistījusi vislielāko Eiropas Savienības Norvēģiju naudas šajā periodā. Kā mēs redzam arī, kad šobrīd ir salīdzinājuši no 15. Gadu, 16. Gadu ir manāms kritums, un grūti teikt, ka būs 16. Gadā vai būs spējuši piesaistīt vēl vairāk finansējumu budžetā vai ne. Par darbi samaksām,
darba samas nav reģionālā skatījumā, bet ir nacionālā, bet vēlāk, kad es pārētināju, cik ir zināmas, cik ir organizācijas Rīgas reģionā un cik ir savas izmaksātās algas, tad nu, tomēr varēja apvienot to vidējo, kāds ir Rīgas reģionā. Un Rīgas reģionā sanāca tieši tāpat, kā ir šī tā vidējā alga 360 eiro bruto. Tad, protams, jāņem vairāk, kas ir vidējais skaidrs, ir organizācijas, kuras viņam varbūt dažas eiro un ir organizācijas, kuras viņam varbūt tūkstošos. Tad to, nu, šis ir tikai tas, ka kāds ir tas vidējais skaidrs, un labā ziņa ir noteikti, ka tomēr arī šis vidējais arī pēkstēs, to turpinu pieaugt. Kā jau minēju, ka šī tēlga, šeit arī var redzēt, ka ļoti palēnām, bet darba savas pieauga Rīgas reģionā. Visur citur, tu tomēr mēs redzam, ka visur citas reģionās ir šī tēlga apjomi daudz mazāki. Protams, tur jāskatās, ka tur ir arī mazāks skaits un nevalstīgo organizāciju, tāpēc tas miljonus ir arī tās izmaiņas, bet kā tā, mēs esam priekšgalā. Tad, protams, par līdzētu ir sociālās iemes daudz augstāks nekā citos reģionos, un šeit mēs arī tad redzam, ka nu, nav īpaši būtiskas izmaiņas par gandiem. Savukārt, jā, par citiem nodokļu nomaksas, tad tu gan ir straujas, tāpēc krās samazinājies. Šeit atkal ir jautājums par Latgali, kas notiek Latgali 4.15. gadā. Tādēļ teikšu, ir tik liels kaut nodokļus, ar viņš to nekastāvēja vai kaut kas grāmatvadībā ir mainījies, bet tur nu, es tāds vairāk reiz pārtraukt, vai tiešām mums neesam būtības, vai tiešām šeit ir tādas izmaiņas. Un šī gada kopēja arī par sirds, to gadu no valsts viņēm klīnas, tad visu sirdā runājumu ir. Pagājušajā gadā nomaksāts no nevalstiskām organizācijām apmēram 40 miljoni. Vien tas tās ir tie nodokļi, ko mēs varam skatīties, kas ir PMN maksājumi, iedzīvotāji ienākumu nodokļus un sociālās apdrošināšanas iemaksas. Bet nu šeit noteikti vēl jāsadās par to vienas un vispār kā tālēja tautsaimniecībā, jo mēs to, kā ir iepriekš, es tāpēc minēju arī šo te, ka tiek piesaistīts ārvalstis finansējums, tiek nodarbināti cilvēki, kas ir vairāk 18 tūkstoši, līdz ar to tas ir ļoti nozīmīgs sektors kā tāds arī kopumā ne tikai demokrātijā, bet arī kopumā tautsaimniecībā Latvijā. Un šo mēs noteikti ļoti veiksmīgi izmantojam šos datus, sarunās ar finanšu ministriju, ka šobrīd ir par vienu nodarbu politiku runājot, un mēs varam pierādīt to, ka mēs esam vairāk un tad es apriepināju, kāds ir tas vidējais Rīgas reģionu nevalstiskā organizācija. Un tad mēs redzam, jā, ka no īstenībā tas no kurienes ir tas finansiālais sadalījums, tad nu, tās lielās trīs daļas ir no saimnieciskās darbības, ir un ziedojumi. Tās arī ir salīdzinājumā, kāds tāds aplīts ir Latvijas mērogā, būtībā Rīgas reģionu nevalstiskā organizācija ir diezgan līdzīgi, kāda ir arī nacionāla līmeņa nevalstiskā organizācija. Un tā, jo mēs arī tā reģinējam, viena trešdaļa ir tā, ir šīs te. Ziedojums saimnieciskā darbība, kas mums saimnieciskā darbība un dotācijas, un tad jā, ļoti maz darbs tikai sastāda biedru naudas. Un tad šie gan ir tādi vecāki dati no iepriekšējā pētījuma, bet tas, man liekas, arī nemainīgi, mēs vēl noviem gadiem šodien, ka šis pierādās, ka nu jā, kāds tas vidējais NVO aktīvs, kā ir sīvīte, kā ir sīvīte ar augstāko izglītību vecumā līdz 44 gadiem, un Latvija finansiāli nodrošināt, tas ir skaidrs kā dēļ, tāpēc, ka izpēcumā par šo vidēju valgu, kas ir 360 eiro, mēs nevaram izdīt, vēl ienākumi, un interesantais fakts ir no šī pēdējuma, jā, ka tās ir sīvēt no skaitas un lielas ģimenes. Un šeit arī tā kā pētnieki izvirs, ka tas ir vienkārši no bērni, kas šie cilvēki ir pieredzuši, ka viņi ir jādalās, nevis jāņem. Tā kā tāds ir
oktobrī tādzera vidējies rīkliņiem NLO paldies. Paldies. Vai būtu kāds jautājums? Visi ir apmosuši no lielā cipara jūtļa. Katrā ziņā es pieļauju, ka es varētu visu varbūt pabēt aizskaru uz Vīksnemī, jo, ja saka, ka NLO ļoti bieži nokāla pārdodot īpašumu, tad paldies fonds tā vietā ir pārdot īpašumu nopietnu. Un šobrīd veiksnīgi pelna izdomājot, jo mēs ar vārstu biedrībām, kā izlūki bijām Valmieras Vīksnemis reģiona pagājušā gada pārskatā, tad tas bija tāds ļoti interesants jaunums, kas, es domāju, arī Rīgas reģionā ir apskatāms, apdomājams, kas zin, varbūt arī šādā veidā mēs varam savu darbību stiprināt. Katrā ziņā pieeja tieši pretēji vispār pieņemtajiem. Katrā ziņā diena iet uz galu, ārā lietus līst sparīgi, tātad būs laba raža mūsu konferencē, un pirmos konferenču saugus aicinu apkopojumā stāstīt atkal Iti, jo viņa mums iesāka, viņa arī būs konferences noslēgumā. Lūdzu? Es kā Alpo nomeku. Nākšu pie kartas, tādā nopietnā izpārā. Tā kā mums man ir pauzēja, es nevarēju tā ļoti detalizēt apkopot, bet tādā ieskicēšanai tas, kas bijās cauri šai konferencei, bija latviskā pieticība. Vismaz divi novada pārstāvi teica, nu ko tad mēs jums varam pastāstīt, nu mēs taču mazīgi. Nē, paties logri mums pateica, mēs visu varam nācīt un skatīties. Nu Jurmala principā nepateica tik tiešiem vārdiem, bet arī vita noprasta, ka pie mums viss notiek un ar mums viss ir kārtībā. Un tieši tāpēc ir labi, ka mēs nākam kopā un mēs saprotam, ka no tās latviskās pieticības ir jāatsakās un jāsaka, mēs varam. Un ja mēs paši sev noticēsim pārējiem, tad nē, tas arī mums jānotic. Otra lietiņa ir tas, kas man ļoti patika, ka mans teorētiskais ievads, kas tie, kas nav juristi, parasti tās juridiskās lietas ir garlaicības. Un mans teorētiskais ievads ļoti labi sasaltās kopā ar tiem praktiskajiem stāstiem, kas sekoja pēc tam. Teiksim, gan Jūrmala, gan, es skatos pieredzkos, lai nekļūdītos, gan Jūrmala, gan Tukums ieskicēja tos normatīvos dokumentus, kas pašvaldībā ir pieņemti, kur ir vieta un loma NLO sektoram. Un tā ir tā lieta, ko viņi ir ļoti sapratuši. Ja mēs, mūsu aktivitātes ir ienestas lielajās analīzēs, kas pašvaldībā ir jāņem vērā, tad būs arī tas rezultāts, tā kā pārējie ņemiet vērā, ir jāiebīd un jāielokā sevi dokumentus pašvaldības līmenī. Un tas, kas vēl tāds viens virziens, kas skanēja cauri šodienai visu laiku, tas, ka mēs augam. Mums gan absolūtie, gan netika absolūtie skaidri parāda, ka mēs augam dalībnieku skaita ziņā, mēs augam NVO skaita ziņā, mēs augam budžeta ziņā, un mēs augam arī ideju ziņā un iespēju ziņā. Un šī diena noteikti parādīja tos ceļus, ko mēs vēl varam darīt, kā mēs varam darīt labāk un kā mēs varam sadarboties pārējums būt pašiem labam arī visiem pārējiem. Tas, kas mani pārsteidza pēdējā runātājā, es atradu savu novatu. 90. NVO. Tas ir fantastiski izvēlēt. Tā kā arī es tam šodien savkopīgi būsi. Un ja man tā trījos vārdos ir jāatko šodienas pienesums, tad laikam pievienotā vērtība būs tā, ka mēs saprotam, ka mums visiem ir savas problēmas, visiem ir savu labie stāsti, visiem ir grūtas no kā mācīties, bet kas izskanēja pilnīgi visās prezentācijās, ka katram ir kaut kāda nākotnes iecer un nākotnes vīzija. Un tāpēc mans novēlējums, lai mums visiem izdodas. Paldies! Kā
Solīju būs iespēja arī kitiem uzdot kādu jautājumu. Varbūt ir kādām vēlēšanās, ko pajautāt? Visi ir nokruši un tik ir laimīgi izsprūkšu šodien no jautājumiem, kurus viņa toties es ceru, ka dubultā saņems nākamajā seminārā, jo tad viņa tik ātri vēl netiek. Savukārt es vēlos Emmai un manu vārdā pateikt lielu paldies par sadarbību un dalību šīs dienas konferencē Jūrmalas sabiedriskās padomes priekšsēdētāja Karīnai Valkovai. Tāpat liels paldies Tukuma nevalsts organizācija apvienības valsts priekšsēdētājai Gundai Kalviņai. Liels paldies Nemažu novada domas priekšsēdētājai pirmajai vietniecei Ivetai Zariņai. Tāpat mēs esam ārkārtīgi priecīgi par iespēju iepazīties ar otras domāta attīstības fonda Latvijas pilu direktoru Kristupu Zariņu un domājam, ka viņš viennozīmīgi papildinās iepriekšējo runātājs pulku ar jauniem darbiem. Un arī vēlos pateikt lielu paldies par dalību un interesantajiem statistiskajiem datiem piedrīgas Latvijas pilsoniskā Amerikas direktora pienākuma izpildītāja Kristīnai Zolbergai. Nu ko, diena principā ir paskrējusi, domāju, diezgan nemanot. Mums vēl ir atlicis kafijas, tasa, katram kāda uzkoda un iespēja pārunāt jaunas sadarbības, jaunas iespējas, kādas paver šāda diena, kad satiekās no dažādām pilsētām organizācijas. Lai jums izdodas iepazīties ar jaunu sadarbības partnerus, izdomāt jaunas idejas, iznot jaunas projekts. Līdz nākamajā tikšanās reizē. Vārdu vēlas ogri mūsu maziņiem. Un tikšanos, un, nu, gan varu mēs sokrēdzināsim jūs skatlēt cilvēku.